Re, viss ēters ir te! Devons, mūze un inerce – tie nav vārdi no dažādu nozaru terminoloģijas. Tā ir viena daļa no vārdiem, ko aizdītajā gadā vecāki devuši savam atvasēm. Šogad martā Valsts valodas centra kalendāru vārdu ekspertu komisijai būs jāizskata iesniegumi par 300 personu vārdu iekļaušanu kalendārā. Taču, kā norāda eksperti, ne visus vecāku izraudzītos personu vārdus bērniem reģistrē oficiāli un arī to iekļaušanai. Kalendārā noteikti strikti kritēriji. Mēs viņu izrunājam kā Karo. Ādažnieks Kārlis ar sievu vecākajiem dēlam vārdu Karo devuši pēc viņa iniciatīvas. Kārlis gan norāda, ka bijuši arī latviskāku vārdu varianti kā Valters, bet tomēr priekšroka dota vārdam, kas Latvijā ir tikai divām personām. Izrādās, ka viņš nāk no kurdiem, laikam no kurdu rajona, un ka tas nozīmē spēcīgs, un ka tas ir diezgan populārs pasaulē, ja paskatās, tas ir populārs vārds. Pagājušajā gadā jaundzimušajiem doti tādi unikāli vārdi kā mūza, inerce, ratka, kursis un devons. Tieslietu ministrijas dzimtsrakstu departamenta direktora RTV norāda, tomēr ne visos gadījumos ir iespēja reģistrēt vecāku izvēlēto bērna vārdu, jo to regulējot valsts valodas likums. Tātad vārds uzvārds ir jāraksta latviešu valodas alfabēta burtiem, ka obligāti vārdā uzvārdā ir jābūt tātad vai nu sieviešu vai nu vīriešu dzimtes galotnē, ja mēs nevaram vārdu ierakstīt bez galotnes. Latvijā jau vairāk nekā 5 gadus meitenēm populārākais vārds ir Anna un Marta, savukārt puišiem Emīls, Kārlis un Jēkabs. Tieslietu ministrijas pārstāvi atzīst, unikālo vārdu popularitāte bieži saistīta ar izklaides industriju. Ja tajā gadā ir bijis kaut kā demonstrēta kaut kāda mākslas filma zīmīga, ja? Nav obligāti teikt, ka tā ir latviešu mākslas filma, ja? Vai arī seriāls. Jā, mēs redzam apmēram pēc tā gada statistikas, mēs redzam, kurā gadā kāds seriāls ir demonstrēts. Jā, un šobrīd mēs redzam, ka ir šie turku izcelsmes vārdiņi. Kā norāda Ogres dzimtsrakstu nodaļā, vecāki saviem bērniem izvēlās ne tikai unikālos, bet arī tos tradicionālos vārdus. Un, piemēram, zēniem viens no populārākajiem aizdītajā gadā bija Jānis. Nu tā, nu vienkārši šogad kaut kā tā novēcies ar to Jānīti, jo citu gadu ir bijuši gadi, kad tikai viens Jānīts, viena līga. Līgas, diemžēl, jā, tās tā vairs netiek popularizētas. Kā norāda Valsts valodas centra pārstāvis, vērtēšanas kritērija ir gan vārda nozīme, lietojuma stabilitāte, labskaņu un vārda nesēju skaits. 2018. Gadā komisija kalendārā iekļāva tādus vārdus kā Audra, Bille, Saule, Daivis, Ģedemins, Ritums un Saulis. Bet ir kalendārā arī tādi vārdi, kā piemēram Ārvalda, kuru neviens vecāks līdz šim nav izvēlējies kā vārdu savam bērnam. Dace Siliņa, Artis Super, RTV.